Re, viss ēters ir te! Dzejniece Māra Zālīte īstajā brīdī spēja pateikt pašus svarīgākos vārdus. Viņas dzejnieces dvēsele gan ir trausla un ievainojama, jo tikai ar uzasinātām dvēseles izjūtām var uzrakstīt emocionālus dziesmu tekstus, piepildīt esejus un romānus. Tikko klajā nācis arī viņas jaunais dzejas krājums Visas lietas. Viņa ir viena no tām mūsu personībām, kuru esam pieraduši uztvert drīzāk kā simbolu, nevis vienkārši dzejnieci. Un Mārai Zālītei šodien 70. Dzimšanas diena. Ar viņu tikā žurnālisti Ilze Strenga. Šī tā ir mana pati pirmā grāmatiņa pirms 100 gadiem. Tiešām bija, te tā kā mans portrets ir Anita Zirnīte, drusku mēģinājis kaut kas tāds. Nu tāda es biju, variem matiem, pļavām zemenītes lasot. Dzejniece Māra Zālīte viena pēc otras atver savas grāmatas. Tajās ir viņas mūžs un atjoko, ka viņai ir 100 gadi kā Latvijai, kā Smiļģim, kā Dailes teatrim. Bet mīlestības dzeja gan nekur nav pazudusi. Tā teikt, zolīdos gados skundzīti, ja, raksts mīlestības dzejos. Visos manos, arī tajos dramatiskajos darbos, visur ir kaut kāda mīlestības ar cilvēkiem attālota. Ja. Es jau nevaru uzrakstīt, ja es arī pati nemīlu. Tad tas ir falši. Un tad vēl ir arī tas, ka, ja tu kādreiz esi mīlējis no visas sirds, to nekad nevar aizmirst. Māra Zālītes publiskās runas savai tautai aizķer līdz dzīlēm. Atmodas sākumā 1988. Gadā dzejniece radošo savienību plēnumā pieprasīja savā tēva zemē runāt mātes valodā. Slavenākā runa ir Mežaparka manifestācijā. Rakstniekiem to laiku uzticējās un ieklausījās. Māte kā laiks, zeme, dzimtene, valsts. Tikai traki dzejnieki var tādas runas runāt totalitārismu laikā. Jo nu, ir tā iekšējais pieprasījums. Viņš ir ļoti spēcīgs. Tad mēs nevar to nerakstīt, jo ja tu gribi būt godīgs pret sevi un arī pret sabiedrību un arī kaut ko panākt, tad tā enerģētika ir ļoti spēcīga. Tāds ir, ka kāds vēl viņu dod klāt. Māra uzrakstījis 19 literāru dramatiskos darbus. Ieliekot gluži kā rokoperā Lačplēsis, tautu spēcinošus un vienojošus vārdus. Tik nepieciešams arī šodien. Vienīgā patiesā greznība ir cilvēku savstarpējās attiecības. Un tas mums, kā sabiedrībai, ļoti pietrūkst. Mēs biežāk esam dusmīgi un viens uz otru, vai paši uz sevi, vai taupām labus vārdus, tas nevajag taupīt, ja ir labi vārdi. Šai klimatā ātri tie trūd. Un ja tu esi nepasaka, tie tumsā pazūd, tumsā zūd, nu, tā dzejos sanāca. Divas vērtīgās prozas grāmatas, 5 pirksti un paradīzes putni izdotas daudzās pasaules valodās. Tas bija pienākums uzrakstīt saviem mazbērniem par dzimtes piedzīvoto izsūtījumā Sibīrijā. Gruzīnu tulkojums man ir dārgs tāpēc, ka nu, 5 pirkstos es to aprakstu, ka es vispār izdzīvoju un esmu pateicoties gruzīnu sievietē vienai, kur bija mana pienamā, kur mani izbaroja. Dzejnieces Māras Zālītes spēks ir viņas ģimene. Šovakar dāvanā meitas aktrises Ilzes Ķuzules skrastiņas un komponista Kāri Lāča koncerts. Tā runā. Vēlam priecīgu dzimšanas dienu. Ilze Strenga, Aigars Kovaļevskis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.